35 mm ainavas. Tā sauc Latvijas fotogrāfijas muzejā atklāto fotogrāfa un Latvijas Mākslas akadēmijas fotomeistarības pasniedzēja Mārtiņa Lablaika izstādi. Nosaukums jau teica priekšā, ka izraujoties no digitālo tehnoloģiju laikmeta, attēli ir iemūžināti klasiskajā šaurfilmā. Izstādes atklāšanu apmeklēja Anete Lesīte. Šī ir cita realitāte un citas sajūtas, ko iespējams gūt tikai strādājot ar filmiņu fotoaparātu, kas pašam jāuzvelk. Tas, kad es pilnībā visu izdaru pats, man tas ļoti tā kā svarīgi ir. Es pats notīstu filmiņu, es pats nokopēju bildi, tā es pat esmu pats izgriezis pasportu. Un kaut kā tā sajūta, kas varbūt ilgu laiku man strādājot ar digitālām tehnoloģijām, bija tā kā zudusi, kad ir tas brīnums. Es, teiksim, tādā sarkanajā gaismā redzu, kā tas attēls uz papīra parādās, kā viņš nāk ārā. Iespējams, vērojot bildes, kāds pasmaidīs, lasot stāstošos nosaukumus par vietām, kurās it kā nekas nenotiek, bet kurās fotogrāfs tvēris sev būtiskas sajūtas un gaismēnu ritmus. Šī fotosērija esot sāksies ar krūmiem. Latvijā sanāk tā, ka, ja tu gribi fotografēt ainavu, tad tu fotografē pārsvarā krūmus, jo mums tā vide ir diezgan krūmaina. Tagad pēdējā laikā sāk attīrīties. Un tad tu vienā mirklī nolem, ka tu tos krūmus nefotografēsi. Un tu aizbrauc uz ārzemēm, un tu sāc redzēt krūmus, un tev gribas nofotografēt tos krūmus. Un tad tie krūmi sāk veidot un izbildēs kaut kādas ritmas, līnijas, kompozīcijas. Ja. Un patīkam, ka viņš ir kopējis un palielinātai un tā, un ka nu, nepamēt to fotografiju īsto sūtību. Es redzu, ka ir ieguldīts milzīgs darbs un arī daudz līdzekļu. Tas nav vienkārši tā digitāla foto. Tur var redzēt, ka retušēts ir kaut kur un smalks darbs tā kā senos laikos. Melnbaltās ainavas vēroja Anete Lesīte un Dzintars Spriņas no Latvijas televīzijas.